Un viena lieta ir apskatīties siltumnīciņas internetā, bet pavisam cits kaut kas ir atbraukt un viņas paskatīt dabā. Ja ne tev gadījumā sanāk braukt garām starp Siguldu un Māpili, šeit kreisajā pusē braucot no Siguldas Māpili, ir 3 šādas te smukas siltumnīciņas ar karogiem. Droši brauc iekšā, nāc un apskaties. Pats arī būs šonedēļ pārsvarā uz vietas, tā kā var satikt arī mani un izrunāt visus interesējušos jautājumus, vai arī vienkārši droši nāc klāt, paverina durvis, ienāc iekšā, saproti, kāda ir tā sajūta. Šitā ir liela 7 metri platā un 8 metri garš. Šeit uztaisīts ir paraudziņš, bet, protams, šīs parasti tiek taisīts 20 un vairāk garumā. Tā kā šeit visas siltumnīcas var apskatīt dabā, pačamdīt, pataustīt, pārliecināties par kvalitāti, kuru esam kārtīgi uzlabojuši pēdējo pāris gadu laikā. Tā kā vairāk kā laipni gaidīti. Iesim otrā arī, pastīsimies, kā izstās 5-metrīgā, ne? Ar polikarbonātu pārklājumu. Šī te ir ar plēves pārklājumu, ar šādām te smukām līstiņām, kas visas aizdarītas ciet, lai vējš nepūš ziemā. Tas būs īpaši svarīgi tiem, kuriem vajag kurināt, lai nav siltuma zudumi. Nu, te mums ir 5 metru plātā. Šeit mums arī ir stendiņš. Var paņemt informāciju. Braucat ciemos, kaut kas mums te ir izaudzis, un šī mums ir mazākā no māsiņiem, 3 metri plata. Te ir smuki apdzīvot, bet arī var droši ienākt apskatīties, kā tas viss izskatās. Viss ar nerūsējušā tērauda eņģītēm. Te ir arī cenu listas klāt, tā kā visu var apskatīt. Un 4 metru platā, kas mums ir, mums nav siltumnīcas paraugs, bet namiņš ir 4 metru plats. Tā kā arī tur var pienākt, apskatīties, saprast tos izmērus. Ja nu gadījumā ir vēlme pēc 4 metru plats siltumnīcas, arī tāds variants mums ir. Un cenas tās gan viss var atrast internetā, kā arī sazināties ar mani var atrast manu telefonu numuru mājaslapā. Vai, nu jau ceru, ka es tev arvien biežāk un biežāk uzturēšos uz vietas. Un būšu priecīgs satikt tev vaigā. Nu čau! Ralfhaus atbrauks un izdarīs.